Re, viss ēters ir te! Un šī brīža aktuālā informācija liecina, ka pēdējās stundās ik pa 2 centimetriem ūdens līmenis samazinās, bet joprojām no Jēkabpils 25 kilometru garumā stiepjas šis te ledus vižņu sablīvējums. Un tas, ka šonedēļ laikapstākļi mainīsies, nedēļas sākumā vēl būs lietus, savukārt vēlāk piesals, šie te laikapstākļi arī, protams, ļoti ietekmēs šo situāciju, kāda pat laban ir Jēkabpilī, tāpat arī Pļaviņās. Bet par laikapstākļiem šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, nokrišņi koncentrējušies vietām valsts austrumos un arī Kurzemes piekrastē. Joprojām brāzmains dienvidrietumu puses vējš un pat laban stiprākās vēja brāzmas Kurzemes rietumu piekrastē, kur vējš pastiprinājies brāzmās līdz 15-21 metram sekundē, bet arī valsts vidienē brāzmains dienvidrietumu vējš līdz 10-15 metriem sekundē. Gaisa temperatūra Kurzemē šobrīd +4, +5, valsts centrālā daļā +3, +4. Vidzemē gaisa temperatūras vārstās ap +2, +4 grādiem, savukārt Latgalē gaisa temperatūra +1, +2. Un šī brīža aktuālā informācija liecina par valsts ceļiem, tad valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi ir apmierinoši, bet vietām Latgalē uz ceļiem veidojas aplidojums, tur tātad autovadītājiem tas jāņem vērā. Par laikapstākļiem dienā tad šodien brīžiem debesis skaidrosies un starp mākoņiem izlauzīsies arī kāds saules stars, galvenokārt Kurzemē ir gaidāms lietus. Dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies brāzmains dienvidrietumvējš, bet dienas gaitā tas pakāpeniski pierims. Un dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no +3 līdz +4 grādiem, Kurzemes piekrastē līdz +5, valsts austrumos +1, +2.